Vikingloto izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais skaitlis – 48. Otrais skaitlis – 25. Trešais skaitlis – 23. Ceturtais skaitlis – 39. Piektais skaitlis – 9. Un sestais skaitlis – 22. Viking skaitlis šovakar ir 2. Vikingloto izlozēti šādi skaitļi – 9, 22, 23, 25, 39, 48 un Viking skaitlis – 2. Uz tikšanos nākamajā izlozē!